debistijas, iepeldi dziļumā. Duk in altum, dodieties dziļumā. Ēterā Rīgas augstākā reliģijas zinātņu institūta raidījums. Lai ir slavēts Jēzus Kristus. Mūžīgi mūžos slavēts. Dargie rādījumā arī Latvijas klausītāji, ētera raidījums, Duk in altum, dodies dziļumā. Un studiesam mēs, Laterāna Pontifikālas Universitātes, filiālis Rīgas augstākas reliģijas zinātņu institūta, otra kursa studenti Arsēnijs Haitins un Solveiga Gulau. Un šodienas raidījuma viesis Rīgas Svētā Alberta draudzes prāvests, Rīgas kapucina kopienas priekšnieks, kapucina tēvs Krišjens Dambergs. Labdien. Un šodien mēs turpinām iepriekšējā raidījuma sākto tematu no nāves dzīvībā. Un kopā ar jums, dargie klausītāji, mēs iesim dziļumā un šodien pārdomāsim tādus jautājumus, kā nāves jautājums jaunajā derība, kas ir nāves valstība, Kristus cīņa pret nāvi un viņa triumfs, kristietis nāves priekšā, ko nozīmē mirt kopā ar Kristu, un no nāves dzīvība katru dienu. Bet, kā ierasts, sākuma, raidījuma sākumā ir aktualitātes un lūksim Solveigu, tad padalīties ar tām, ko viņi ir sagatavojusi. Jā, paldies tev, Arsēnī. Sākšu ar aktualitātiem šeit pie mums Latvijā. Un kā pats svarīgākais rārzī notikums ir jāmin tas, ka 16. decembrī būs adventa lūkšana un sadraudzības diena, par kas ir veltīta rārzī 25. Gadu jubilējai. Ir jau arī tātad sastādīta programma, izdots plakāts, un tātad šī svinīgā diena sāksies 10.30 ar adorāciju un grēksūdzi, svētā mise pulkstens 11. 12.30 būs tāds svarīgs notekums, kā rārzī telpu iesveitīšana, ko veiks mūsu arhibīskaps Zbigņevs Stankēvičs, tad sekos pusdienas konference, kopā ar priesteri Andri Mariju Jerumani, tad sarunas, dalīšanās atmiņās, sveicieni, un tātad beigās arī noslēgums. Uz pasākumu ir aicināta apustuliskais nuncijs Baltijas valstīs arhibīskaps Pedro López Quintana, Latvijas bīskapi, rārzī docētāji, darbinieki, studenti, absolventi, RTI docētāji un semināristi. Jā, tāds nu mums ir šis priecīgais notikums un, protams, aicināti ir arī visi interesenti. 10.30. Svētā Franciska baznīcā. Tev vēlreiz dot datumu varbūt? Jā, 16. Tas ir 16. Decembris. Sākas ar adorāciju 10.30. Svētā Franciska baznīcā. Svinības turpināsies Rīgas garīgā semināra vecajā kapelā, tātad laipni aicināti. Tā ir vēl viens vērā ņemams fakts, ko es gribētu pieminēt. Tā ir Rīgas garīgā semināra rektora tēva Imanta Medvecka publiska vēstule, kas ir veltīta mūsu kunga Jēzus Kristus vispasaules karaļa svētkiem. Šajā vēstulē tēvs Medveckis uzrunā Latvijas bīskapus, priesterus, diakonus un dieva tautu, kur viņš atgādina par baznīcas misiju, kur viņš runā par dieva gribu pret cilvēkiem. Viņš pastāsta arī par semināru, par semināra audzēkņiem un vēstules noslēgumā. Viņš lūdz atbalstīt arī ar ziedojumiem un lūkšanām, ziedojumiem, kas tiktu izmantoti semināra vajadzībām. Un tātad arī šajā aizgājušā svētdienā, Kristus karaļa svētkos, kas ir pēdējā liturģiskā gada svētdiena, tika vākti ziedojumi, kas tika tātad veltīti domāti garīgā semināra vajadzībām.
ir vēl viens vērā ņemams notikums saistībā ar Latvijas proklamēšanas 99. Gada dienu, 22. Novembrī. Aglonas bazilikā notika ikgadējā konsekrēto personu tikšanās, kas bija apvienota ar dievkalpojumu nodomā par Latviju, tās vadītājiem un visiem Latvijas iedzīvotājiem. Un svēto misi celebrēja apustuliskais nuncijs Baltijas valstīs arhibīskaps Pedro López Quintana, kā arī Latvijas bīskapi un priesteri. Uzrunājot visus klātesošos īpaši konsegrētās personas, Pedro López Quintana aicināja atvērties svētā gara darbībai. Viņš teica, ka evaņģēlija, ka dzīve kopienā ir evaņģēlijas sludināšana, kurai nav vajadzīgi daudzi paskaidrojumi. Konsekrētai personai pirmkārt ir jābūt lieciniekam un jādzīvo kā tādam, kurš ir ļāvis svētajam garam sevi iemājot un darīt sevi auglīgu. Vēl tāds statistisks dats, ka Latvijā šobrīd ir 115 konsekrētās māsas un 32 brāļi. Un tālāk es vārdu Arsēnī dodu tev, jo es zinu, ka tu esi sagatavojis aktuālu informāciju par pāvestu Francisku. Jā, paldies, Solveiga. Tiešām gatavoties raidījumam, tā ir ļoti laba arī iespēja vēlreiz izlasīt, pārlasīt vai no jauna izlasīt to, ko pāvests saka un ka mēs ļoti bieži atkartojam, ka pāvesta pamudinājumi, pāvesta vārdi ir ļoti svarīgi un ir īpaši arī tiem, kas, teiksim, māca teoloģi vai Rārzī institūta, jā, un tie vārdi ir svarīgi un pamudinājumi. Un tad viens, par ko es gribētu runāt, ir 17. novembra rīta svētas mises homilija, par ko pāvests runāja, ar tādu nosaukumu apstājas un padomā, kā reiz mirsi. Un vienam nāves brīdis var pienākt, pavisam negaidot sāka pāvesti, bet cits aizies pēc ilgas slimības. Neviens nezina, kā tas notiks. Mēs esam tik ļoti pieraduši pie ikdienas dzīves, pie nemitīgas skriešanas, darbiem, izklaidēm, ka par to nedomājam. Mums liekas, ka tā skriesi mūžīgi, taču kādu dienu atskanēs Jēzus aicinājums nāc. Tas noteikti noteiks, uzsvēra svētais tēvs, un tās mums būs pārsteigums. Tad kungs mums sagadās vēl kādu pārsteigumu, proti mūžīgo dzīvi. Tāpēc baznīca aicina mazliet apstāties un padomāt par savu nāves brīdi, kā arī par pasaules beigam. Pāvests uzsvera, ka mēs nespējam tā īsti apstāties pat tad, kad piedalāmies bēres vai aizēm uz kapsētu. Mēs piedalāmies, sarunājamies ar citiem, dažreiz arī ēdam un dzēram, un tas pārvēršas par savu veidu kopa pulcēšanas. Domas par nāvi nav nekāda baisa fantāzija, bet ir realitāte. Uzsvara pāvests. Vai tā liksies baisa vai nē, ir atkarīgs no manis paša, bet kam būs jānotiek, tas notiks, no tā neizbēgsim. Pārkapjot nāves slieksni, mēs satiksimies ar kungu Jēzu. Viņš izies mums pretī un teiks, nāc, mana tēva svētītais, nāc kopā ar mani, un tas būs skaists brīdis. Pāvests atgadināja, ka tad, kad atskanēs kunga sauciens, mums vairs nebūs laika, lai sakārtotu savas lietas. Tāpēc svarīgi to darīt jau tagad un būt gataviem. Mēs varam darīt savas lietas, pavadīt viens otru šis dzīves ceļā, bet mums vienmēr jāraugas uz to brīdi, kad atnāks kungs, lai paņemtu mūs sev līdzi. Tā teica pāvests 17. novembra homilija. Un vēl viens, par ko es gribētu pastāstīt, ir pāvesta teiktie vārdi vispārējais audiets ir laika, kas bija 25. oktobrī. Pāvests runā par paradīzi. Paradīze mūsu apskaviens ar mīlošo dievu. Tad bija tā pēdējā katehēze par cerību, un pāvests pievērsas paradīzei, kas apzīmē to, ka apskavienu ar dievu, kurš ir bezgalīga mīlestība. Un paradīze ir mūsu cerības galamērķis, mūsu dzīves mērķis, uzsvara svētais tēvs. Tā nav teiksmu apvīta vieta, ne arī skaists dārs. Paradīze ir mūsu dzīves piepildījums, vieta, kur viss būs pārveidots mīlestību. Un paradīze bija viens no pēdējiem vārdiem, ko Jēzus izteica, būdams pienaglots pie krusta, kad viņš vienam no noziedzniekiem, kas bija pienagloti blakus, viņš teica un apsolīja, ka šodien
viens no viņiem būs kopā ar viņu paradīze. Un interesanti, ka šī ir vienīga reize, kad vārds paradīze parādās evaņģēlijos, norādīja pāvests. Un Jēzus apsola to noziedzniekam, tā saucam mazajam velniņam, kuram esot pie krusta pietika drosmes pazīmīgi vērsties pie kunga ar vienu vienīgu lūgumu viņu pieminēt. Šis labais laupītājs mums atgadina, kāds ir mūsu patiesais stāvoklis Dieva priekša, turpināja pāvests. Mēs esam Dieva bērni. Viņš jūt mums līdzi. Katreiz, kad ilgojamies pēc viņa, viņš kļūst bezspēcīgs. Šis brīnums neskaitamas reizes atkartojas daudzu slimnīcu palātas vai cietumu kameras. Proti nav tāda cilvēka, kuram, lai cik slikti viņš būtu dzīvojis, atliktu nekas cits, kā izmisums vai cietuma, ka izmisums un tiktu liekta žēlstība. Francisks atgadināja, ka Dievs ir tēvs, kurš gaida mūsu atgriešanas līdz pat pēdējiem brīdiem. Kā zinām pazudušiem dēlam, kurš sāk atzīt savas vainas, tēvs aizver muti ar savu apskavienu. To mēs varam izlasīt Lūkas evaņģēlija 15. nodaļa. Lūk, tāds ir Dievs, viņš mūs ļoti mīl. Un katehēzes noslēguma, tad bija 25. oktobra katehēze, pāvis Francisks piebilda, ka tas, kurš ir iepazinis Jēzu, ne no kā vairs nebaidās. Pārkapjot nāves slieksni, mums nekā vairs nevajadzēs. Mums vairs nebūs nevajadzīgi jāraud, jo viss būs pagājis. Būs palikusi tikai mīlestība, jo mīlestība nekad nebeidzās. Tie vārdi no 1. vēstules korintiešiem 13. nodaļas. Dargie klausītāji, mēs šobrīd jums piedāvājam pārdomāt dzirdēto un noklausīties Līgitas Kursišas patešas dziesmu Lej gaismu. Es vēlreiz atgadinu jums, ja jums ir kādi jautājumi, jūs droši varat mums gan zvanīt uz studiju pa tālruņa numuru 67969131 vai arī sūtīt īziņas uz tālruņa numuru 266-77272 vai arī izmantojot e-pastu studija@etrml.lv. Pēc ūdens.
Dārgie raidījumi arī Latvijas klausītāji, mēs esam atpakaļ studijā, un ētera raidījums Dukan Aļtum dodies dziļumā. Un šodien mēs ejam dziļumā un turpinām iepriekšējā raidījuma sākto tematu no nāves dzīvībā. Ja jums arī kādi jautājumi, jūs droši varat mums tos uzdot, sūtot izziņas uz tālruņa numuru 266-77-272, zvanot uz studiju pa tālruņa numuru 679-69-131 vai arī sūtīt e-pastu studija@rml.lv. Jā, un tātad es turpināšu šo te iesākto tematu par nāves tēmu, un zīmīgs ir šis pāvesta Franciska aicinājums, kā jau Arsēnijs mums teica, apstājies un padomā, ka reiz mirsi. Un tomēr tā tīri cilvēcīgi mums tomēr negribās domāt par nāvi un negribās domāt par to brīdi, kad nāve iestāsies. Mums ir bail no nāves. Un es gribētu izmantot Jozefa Ratzingera grāmatas ievads kristietībā nodaļu, kur viņš analizē fragmentu no lūkšanas nokāpa ellē šo te problēmu, izskaidrojot to, kāpēc cilvēkam ir bail no nāves. Un kas ir nāve, un kas notiek, kad cilvēks mirst? Mēs pazīstam šo te mulsumu pilno sajūtu, kad mēs sev uzdodam šo jautājumu, un mēs to īsti nemaz nezinām, jo tāpēc, ka mēs dzīvojam nāvē šajā pusē, un mēs nāves pieredzi nepazīstam. Un šeit Ratzingers runā par to, ka mēs varam lūkoties uz Kristus krusta pieredzi, un kad mēs arī pārdomājam, ko nozīmē Kristus nokāpšana ellē, jeb šeolā, Jozefs Ratzingers uzsver arī to, ka šis te lūkšana fragments nokāpa ellē nav īsti precīzi tulkots. Tā nav tā elle, ko mēs reizēm domājam ar liesmām un ugunī un piķa katliem, bet tā ir mirušo valstība, jeb ebreju valodā šeols. Un savā pēdējā lūkšanā, kā arī Eļas kalna scēnā, Jēzus atklājas, ka viņa dziļāko jūtu pamatā ir nevis fiziskas sāpes, bet gan ar šī radikāla vientulība. Viņš jūtās pilnīgi pamests. Un šeit ir tas brīdis, kur priekšplānā parādās cilvēka vientulības bezdibens, ka cilvēks ir palicis pilnīgi viens. Un būtībā vientulība, ko mēs reizēm slēpjam zem vairākām kārtām, tomēr ir patiesa cilvēka esamības stāvoklis, kas vienlaicīgi arī norāda uz tādu pretrunu cilvēka būtībā, jo cilvēks nav radīts, lai būtu viens. Viņam ir nepieciešama sabiedrība, kopā būšana. Un tātad vientulība ir baiļu zona, kas veidojas cilvēka apziņā. Un tālāk, tātad Ratzingers min mums divus piemērus, un pirmais piemērs ir tāds, ka sūtīsim bērnu cauri tumšam mežam, un lai gan arī mēs viņam centīsimies paskaidrot, ka viņam nekādas briesmas nedraud, pārliecinoši to viņam stāstot, viņam vienalga būs baila. Jo tajā brīdī, kad viņš ir viens tumsā un radikāli izjūt to savu vientulību, viņā parādās bailes, vispārīgas cilvēcīgas bailes. Nevis bailes no kaut kā, bet bailes kā tādas. Un bailes no kaut kā noteikti ir nekaitīgas, jo mēs varam novērst šos šķēršļus, piemēram, ja kādam cilvēkam ir baile no suņa, kas kož, tad to ātri var novērst, ja suni piesien pie ķēdes. Bet šeit mēs sastopamies ar kaut ko daudz dziļāku, cilvēks nokļūstot pilnīgā pamestībā, izjūt bailes nevis no kaut kā konkrēta, ko tas varētu novērst, bet gan bailes no vientulības, kas racionāli ar prātu nav pārvaramas. Nu, un arī otrs piemērs ir, pieņemsim, ka kādam pa nakti jāpaliek kopā ar mirušu cilvēku vienā istabā, tad cilvēks vienmēr jutīsies baisi. Arī tad, ja viņš negribēs
sev atzīties tajā un ar prātu domājot sapratīs, ka jūtīgumam nav nekāda dibināta pamata. Un viņš zina ļoti labi, ka mirušais viņam neko nevar nodarīt, un ka viņa situācija pat iespējams būtu daudz bīstamāka, ja tas vēl būtu dzīves. Un tas, kas šeit notiek, ir pavisam citas bailes. Nevis bailes no kaut kā, bet bailes būt vienatnē ar nāvi. Bailes būt ārpus eksistenciālās zonas. Un tad no šajā situācijā, kad bērns tiks paņemts pie rokas, vai kāda balss viņu uzrunās šajā pat acu mirklī, viņa bailes pāries. Un gluži tāpat arī būs ar cilvēku, kas ir vienatnē ar mirušo. Bailes no viņa atkāpsies, ja ar viņu kopā būs vēl kāds cits cilvēks. Šīs bailes sakņojas cilvēka apziņā. Bailes no vientulības, no pamestības, un vienlaicīgi apzinoties, ka mēs varam dzīvot tikai esot kopā ar kādu. Un šādas cilvēka bailes mēs nevaram pārvarēt ar prātu, bet tikai klātesot kādam dzīvajam. Ja pastāvētu tāda vientulība, saka Ratzingers, kuru nesasniedz neviens vārds, ja tā pieaugot kļūtu tik dziļa, ka to neviens nevarētu vairāk sasniegt, tad tā būtu reāla, totāla vientulība un šausmas. Un tas ir tas, ko teologi sauc par elli. Tātad no šī mēs varam secināt, viņš saka, ka elli ir tā vieta, kur nespēja sasniegt mīlestības vārds, kas vienlaicīgi ir reāla un totāla pamestība. Lūk šāds skaidrojums no cilvēciskā redzes viedokļa par bailēm no nāves, ko sniedz Jozefs Ratzingers savā grāmatā Ievads kristietībā. Un tālāk es vārdu dodu tēvam Krišjānim, kurš turpinās analizēt nāves tēmu, ko mēs iesākām jau pagājušā raidījumā, un šodien turpināsim, apskatot to jaunajā derībā, Dieva atklāsmes gaismā. Lūdzu, tās Krišjāni. Paldies, Solvega. Šodien turpinām mēs pārdomāt šo tematu, un tiešām turpinot šo domu par vientulību, es uzdoros uz jaunās derības fragmentu, kad Marta, kurai bija nomiris brālis, Lācars, izdzirdusi, ka Jēzus nāk, steidzās viņam pretī. Otra māsa sēdēja mājās. Un tad, kad Marta sastapa Jēzu, viņa sacīja, kungs, ja tu būtu bijis šeit, mans brālis nebūtu nomiris. Tā ir tiešām tāda sajūta, kad ir nepieciešams Jēzus Kristus, lai mans tuvākais dzīvot, ja, ka tiešām Jēzum ir šī vara pār nāvi, ja, ka tiešām Jēzus ir nācis kā dievadās, lai iznīcinātu šo velna darbu, jo velna darbs ir tās, ka tiešām mūs ievies šajā nāvē, šajā atstumtībā no Dievas, šajā kopībā, šajā vietā, kur var teikt, es esmu. Tas, kas es esmu, jā, tas, kas es, kāpēc esmu radīts, kāpēc es esmu šajā pasaulē, kāpēc es dzīvoju, jā, tas nozīmē, ka nāve izraisa tāda cilvēkam šaubas un neziņu, tukšuma sajūtu, jā, ka cilvēks nevar pateikt, kas viņš ir, jo viņš neredz sevi šo Dieva attēlu, ka viņš ir radīts pēc Dieva attēlu un līdzības, ka viņš ir radīts mūžīgai dzīvei un ka viņš ir radīts attiecībām. Un tieši nāve ir šis ļoti nopietnā tāda sfēra, kas saistās ar grēku, jo varētu teikt, tas ceļš, nāves ceļš sākās ar grēku. Jā, tur, kur ir pirmais cilvēks grēkoja, tur ienāca šī nāve pasaulē. Jā. Un tiešām tāpēc Jēzus Kristus ir atnācis, arī atnācis ne tikai pie Marijas un Martas, šajā Jāņa 11. nodaļā mēs to ļoti labi redzam, un kā mēs to arī runājam pirms raidījuma, kad Jēzus nebija tā, viņam būtu tā kā, ka būtu vienalga, viņš tāpat zina, ka viņš ir uzvarētājs, viņš ir Dievs, un ka viņš visu var, nē, viņš nāk, un nāk pat ar raudāšanu, jā, ka viņš nāk un raud, viņš redz šo sev tūdu cilvēku skumjas un bēdas un
un tādu, varētu teikt, šo mums tā kā raksturīgu depresiju, jā, ka nav vairs, jā, Lācara mīļotā. Un viņš raud, un tiešām, un viņš ļaujas tam aizkustinājumam, kad arī citi viņam pārmet, o, ja tu būtu bijis šeit, nu tad tu taču tik daudz darīji labas lietas un brīnumus, kāpēc tu neatnāci ātrāk. Jā, bet viņš to speciāli darīja, neatnāca, jo viņš teica, ka šis notikums ir vajadzīgs, jā, tas ir ļoti nepieciešams notikums, jā, lai tiešām daudzus padarītu ticīgus, jā, ka šī cilvēka nāve var padarīt pat ticīgu kādu arī apkārt stāvošos. Un tiešām viņš ir tas, kas sauc Lācaru ārā, jā. Un Lācars iziet no šī kapa. Un cilvēks arī tiek saukts ārā no šī kapa. Nu, kad Jēzus tiek pasludināts, ka Jēzus Kristus tiek pasludināts, ka Jēzus ir dzīvs, ka viņš ir šodien, ka Jēzus Kristus valstība nav vakardienas vai kaut kad nāks pēc kaut kāda nezināma laika, gaidam pasaules galu un viss beigas. Bet Jēzus valstība nāk šodien, ka mēs varam teikt, ka Dieva valstība ir mūsu vidū. Jā. Ka ārpus Kristus ir šī nāves valstība, tā var pateikt, jā, šī teoloģiskā vārnīca runājot par nāvi, ka ārpus viņa ir šī nāves valstība, un tāpēc ir Kristus piedzimis un nomeris, lai uzvarētu šo nāvi. Un jā, un viens temats ir, kā Kristus cīnās ar šo nāvi, ka viņš cīnās, varētu teikt, viņa cīņa sākās gan Ģetsemanes dārzā, lūkšanā, gan arī pie krusta, jā, ka viņš paņem uz sevis mūsu nāvi, mūsu grēkus, mūsu jā, šo astumtību, vientulību, viņš pat arī pats nu, sauc pie krusta, tēvs, mans tēvs, kāpēc tu esi mani atstājis, jā, tā ir tāda pieredze, kas mums liekas, kāpēc Dievs ir atstājis savu dēlu, jā, kāpēc Dievs viņam nepalīdz, jā, pie krusta, un, jā, jo Jēzus tā kā mūsu dēļ ir iegājis šajā nāvē, šajā cīņā, to, ko es pats nevaru izdarīt, jā, ka viņa uzvara ir pie krusta, tiešām pie tā, ka viņš gan sauc, jā, to mēs dzirdam 22. psalmā, bet arī viņš pēc tam arī slavē Dievu, jā, viņš arī slavē Dievu, kā Kristus uzvara jau nav tikai šajā saucienā, bet arī viņa saucienā, ka Dievs, es tevi slavēju, jā, tas ir tieši 22. psalms, to mēs varam atkal atgriezties vecajā derībā, un tā tad Jēzus paņem mūsu nāvi, Viņa nāve nav tāda netīša sagadīšanās, ko varētu teikt, ka varētu tas arī ieļaunot, jā, ka tur bija tāda vāra, jā, cilvēki notiesāja, jā, un tā gadījās, jā, un kāpēc to Dievs pieļāva, jā, bet viņš pats izvēlējās šādu veidu, lai ieietu, jā, cilvēka dzīvē, lai ieietu arī mūsu, varētu teikt, vislielākajā problēmā, vislielākās ciešanās, jā, un tas varētu arī ieļaunot, principā, kāpēc Dievs, kuram ir šī dievišķā daba, kāpēc viņam būtu jāpazemina sevi tik tālu, lai būtu ar mums arī viens arī šajā notikumā. Nu jā, lai uzvarētu to, ko mēs nevaram uzvarēt, jā, šo nāvis pieredzi. Un, nu jā, un par to... Jā, par to mēs varam teikt arī tālāk, par šo krusta notikumu pravietis Isaijs saka, ka viņš ir pielīdzināts netaisnīgajiem, varētu teikt, šiem bandītiem, jā, kas bija runāts arī Arsēnijas runāja, tiešām viņš ir pielīdzināts šim slepkavam, bandītam un pats slepkava bandīts varēja atrast arī Jēzu Kristu šo kungu, šo uzvarētāju, jā, kad ieraudzīt šo citu valstību, jā, pie krusta arī ciešanās, kad bandīti saka, mēs ciešam taisnīgi, jā, bet viņš cieš netaisnīgi, jā, ka viņa ciešanas ir netaisnīgas mūsu acī, bet viņš to tomēr pieņēma, jā, šo netaisnību viņš pārvērta par žēlastību, ja tas ir tāds brīnums, varētu teikt, ka
ka Kristus šo cilvēku noliekšanu, manu noliekšanu, viņu atmišanu, piesišanu, viņš pārvērš par žēlastību, kas pesti, ja, kas atpestī, kas atbrīvo un atjauno cilvēka dabu. Ja, tā tad tāds nāves noslēpums, tiešām tas konflikts, šī tā cīņa, Kristus cīņa ar nāvi pie krusta. Ja, kur redzam, jā, dīvainā cīņā satikās dzīvības valdnieks un nāvis, ja šī lieldienu par refāciju, jā, ka dzīvības valdnieks kaut gan miris, bet tomēr dzīvo un valda, jā, ka nokāpa sellē, jā, ka lūk, kā grauds, kas ir iekritis zemē, ir miris, bet tomēr viņš, jā, pēc šī laika, pēc šīm dienām, trešajā dienā augšām cējās, arī graudus laikam arī tikko ieliek, jā, viņš arī pēc kādām trīs dienām viņš jau sāk dīkt augšā, jā, ka viņš liekas miris, tur nekā nav, bet kad viņi ieliek zemē mitrā, tad viņš nes jaunu dzīvību. Nu, nākošais temats ir Kristus triumfs par nāvi. Jā, tad, dargie klausītāji, mēs šobrīd piedāvājam jums pārdomāt, dzirdēto, par ko runāja gan Solveiga, gan Tevs Krišjāns. Un piedāvājums jums noklausīties dziesmu, Līgitas Kursišas Patešas dziesmu ar nosaukumu Kristus dvēsele. Suffer me not to be separated from thee, though the malicious enemy defend me. Good Jesus Christ. In the hour of my death, in the hour of my death, oh good Jesus Christ, hear me. Christ, and call me. In the hour of my death, in the hour of my death, and bid me come unto thee, that with thy saints I may praise, I may praise. Sanctify me, body of Christ, save me. Blood of Christ, inebriate me, water all the side of Christ. Strengthen me in the woods, shelter me. Suffer me not to be separated from thee, from the malicious enemy, defend me. Good Jesus Christ. In the hour of my death, in the hour of my death,
Dargie rādījumi arī Latvijas klausītāji, ētera raidījums un duke nāltum doties dziļumā. Mēs turpinām pārdomāt tēmu par nāvi un dzīvību, un es vēlreiz atgadināšu, ja jums ir kādi jautājumi, jūs droši varat uzdot, gan sūtot izziņas uz tālruņa numuru 266-77272, zvanot uz studiju pa tālruņa numuru 679-69131, vai arī sūtīt e-pastu studija@rml.lv. Un tais Krišāns, tad aicināšu jūs arī turpināt ar tik skaistiem vārdiem, es runāju par Jēzus Kristus triumfu. Mēs runājam par nāvi, tad beidzot mums ir jārunā par tādā priecīgas nots. Beidzot esam nonākuši līdz šī raiduma kulminācijai, kad ir uzvara, varam teikt, alelujā. Jā, kur ir tava uzvara nāvi, kur ir tavs dzelonis? Varam jautāt, varam izsaukties, jā, ka kaut kas nav saprotams. Beigās, ja kā tas ir iespējams, ja ka kristietis var iet baznīcā noskamis, bēdīgs, ja tur depresīvs, un nu, ka viņš dzied tādas depresīvas dziesmas, un ka citi ienāk un neredz dzīvību, neredz prieku, ja nav redzams kāds prieks, entuziasms, ja kalpošanā, būšanā, ja par Kristus liecinieku mācekli, nu jā. Un tāpēc ir šis jautājums arī apkārtiem neticīgiem, kur ir tā uzvara, kur ir kristieša vai Kristus uzvara, kur ir dzelonis, jā, ka varam, protams, arī atbildēt, jā, ka viņa nāvis uzvara ir šajā grēkā, un grēka spēks ir likumā, jā, kas grib izpildīt likumu, tas to nevar, jo vienkārši neviens nevaram izpildīt likumu, jo visi bauši mēs zinām ļoti labi, bet tikai viens var izpildīt likumu līdz galam, tas ir Jēzus Kristus. Un tāpēc viņš ir izpildījis šo visus likumus, visus praviešu pravietojumus, visus paredzējumus, varētu teikt. Viņš ir piepildījis to, ko mēs nevaram piepildīt vienu reizi pāri visām reizēm, caur savu nāvi pie krusta. Jā, šajā momentā mēs redzam, ka Kristus nāk kā uzvarētājs, ja, ka viņš saka tev, kā Martai, kā Marijai, ja, ka viņš ir augšām celšanās un dzīvība. Un tas nav teorija, tā nav teorija tikai, bet tā ir pieredze, kristieša pieredze, ja, ka Jēzus ir šī zīme šai pasaulē, ka nāvei vairs nav varas pār mums, jā, ka mēs esam, protams, notiesāti kaut kādā ziņā šai nāves pieredzei, un arī kristieti zinu, ka viņš arī ir iegremdēts šajā Kristus nāvē caur kristībām, caur sakramentiem. Viņam arī ir jāiziet šī pieredze, arī nāves pieredze, ka varbūt arī, jā, bija šis runa, ka mums tā kā nav tās pieredzes nāve, bet īstenībā kristietiem ir jāiemācās nomirt sev, nomirt šai pasaulē, nu, varbūt ne iestājoties klosterī, ne kļūstot par mūku, bet kaut vai dibinot ģimeni, jā, kaut vai būt atvērtam uz bērniem, vai veidojot šīs attiecības ar otru svešu cilvēku, vīrieti, ar sievieti, kur esam tik dažādi, tik nu, neprognozējami bieži, jā, kad esam aicināts nomirt, lai varētu dzīvot otram cilvēkam, lai varētu piedzīvot, ka Kristus ir uzvarējis, jā, ka viņš ir uzvarējis arī šo grēku, manu grēku, jā, manu vientulību, jā, jo tiešām, ka varētu teikt, ka esam tā kā līdzībā, ko tas nozīmē līdzība, esam apglabāti šajā nāves līdzībā, lai atkārtos Kristus krusta uzvara par nāvi, jā. Tā ir tāda tā kā negatīvā teoloģija, bet otrā, tā pozitīvā, protams, kad ir šī augšām celšanās, ja, šī pieredze, ka mēs nemirstam, bet dzīvojam. Ka liekas, katru dienu mēs pamazām mirstam, ir sevišķi vecāki cilvēki, grib jau pietuvināt šo brīdi, ja, lai ātrāk, jo šī pasaule, viņus vairs neinteresē varbūt, vai viņiem jau garlaicīgi, jā, bet viņi grib ātrāk aiziet. Bet mēs nemirstam, bet dzīvojam. Tas nozīmē, ka šī pieredze, ka man ir Kristus, ka ir svētais gars, jā, kad ir Dievs,
kas grib dzīvot arī manī. Ja, šāda kristieša pieredze nozīmē, ka viņš ir pieredzējis gan nāvi šo grēku, ka esmu grēcinieks, ka es mirstu savos grēkos. Bet Kristus ir uzvarējis caur savu krusta nāvi un pieredzi šo manu grēku, šo manu nespēcību, nevarību, tukšību. Ja, jo tā Pāvils saka, no nāvis mēs pārgājām dzīvē. Un Kristus pats pateica, ka katrs, kas klausās viņa vārdus, pāriet no nāves dzīvībā. Jā. Katrs, kas klausās Jēzus Kristus vārdus, pāriet no nāves dzīvībā. Ja domājaties, cik ļoti svarīgi ir auss šai mūsu raidījumā, ka mēs klausāmies un cerams, ka arī dzirdam šo notikumu par Kristus triumfu, par Kristus augšāmcelšanos, par viņa mīlestību, par to, ka viņš atdod sevi līdz galam. It sevišķi arī, protams, baznīcā, viņš to dara katru dienu Eukaristijā šajā svinībās, bet varbūt mēs viņu varam padarīt, protams, par bēru diekalpojumu, ar serīgām dziesmām, bet tā ir vienmēr Kristus un Dieva darba slavēšana un triumfs, tā ir tā Eukaristija ir šī triumfa izdzīvošana, šī nāves uzvaras zīme, ko mēs pieņemam viņa miesā un asenīs, kad tiešām Eukaristija ir šī konkrētā zīme kristietim. Jā, tās, Krišan. Man ir viens jautājums radies. Mēs runājam par Kristus triumfu, par ļoti priecīgu notikumu. Pirms tam es mēģināju ar Jozefa Ratzingera vārdiem it kā tā parādīt to atmosfēru, kas ir šeolā, šī te pamestība, vientulība, ciešanas. Un es gribētu jums jautāt, ja jūs mums varētu ļaut izsekot, kādā veidā notīk šis Kristus triumfs pirms augšām celšanās, lūk sākot ar šo brīdi, kad Kristus nokāp ellē, jeb šeolā, kas notiek tur, kāpēc viņam ir jānokāp šajā šeolā? Ir tā ikona, kurā mēs redzam, ka Kristus pasniedz roku Ādamām, protams, Ievai, un ir šis dialogs, ko baznīca tēva arī saka, to mēs arī varam noteikti labāk izlasīt, kad mums ir stundu liturģija un baznīca tēvu pārdomās, ka Kristus veic šo dialogu sarunu ar šiem cilvēkiem, šo cilvēku Ādamu, un saka, ne tāpēc es tevi radīju, lai tu šeit būtu, ne tāpēc es tevi devu dzīvību, lai tu šeit nīktu, šeit sapūtu, šajā šeolā, ne tāpēc tu esi radīts, Kaut gan šis grēka vaina ir tik liela un smaga, ka tiešām, ka cilvēks tā kā nogrieza savu seju pretī Dievam, Bet Jēzus nāk, viņam ir šī atslēga, nāves šī šeola atslēga, varētu teikt, šī bezdibiņa atslēga, tur arī ir tāda zīmes parādās ikonā, un viņš atver durvis un ieiet, pat neviens negaida, neprasīja tur varbūt pēkšņi. Un viņš ieiet tajā vietā, kur vai nevajadzētu Kristum būt, viņš ir dzīvības kungs, bet viņš ieiet šajā momentā pie cilvēkiem, visiem pat varbūt pat taisnīgajiem, kas tur guļ un viņi ir šajā vientulībā un pasūdina Ādamam šo priecīgo vēstu. Tāpēc esmu nomiris, augšām cēlies un dzīves, lai tevi ievestu savā tēva valstībā. Aptuveni tāds varētu būt dialogs, ko es atceros no baznīcas tēviem, kad šis dialogs ar cilvēku ir šajā šeolā, un viņš viņu un Ādamu un Ievu paņem, un arī visus pārējos, aiz viņa rociņās sadavušies un mierīgi, kā bērnu dārzā, smukīgi, kā redzam, sadavušies rociņās un iet ar Kristu pie tēva viņa valstībā. Un tā es to varētu rakstot, kas liekas, protams, kā sapnis, kā tāda, fantāzija, bet to arī baznīca tēva īstenībā un ikonas to parāda, kas var tikai kā līdzību mums parādīt, kas tur notikās, jo šī Kristus reālā uzvara viņa bija reāla un konkrēta arī šajā vietā, kas ne tikai pie krusta, bet arī par šo mirušiem, ka viņš arī mirušiem studinā šo labo vēsti, gan šeit
kas mēs dzīvojam, gan arī tiem, kas arī ir miruši pēc tam. Jā, nu tā es to raksturoju, tā nezinu, vai es atbildēju. Jā, nedaudz. Paldies, jā. Tātad šī ir tā nāves uzvara, un Kristus ir tas, kas ir atvēris šos elus vārtus un izvedis cilvēku jaunā jā, gaismā. Jā, un devis cerību šiem te mirušajiem, ka nāve ir uzvarēta. Jā, ne tikai devis, bet viņš ir izrāvis viņus jā. Aiz rokām, kā bērnu dārzā, izvedis ārā citās skaistās pļavās staigāt, jā, ka viņus aiz rokas un paņēmis, jā, kā ir ikonās arī to redzam, jā, ka viņš izrauj no šīs ķetnes. Jā, jo tas laupījums, te runa arī par laupījumu, jā, ka it kā laupījumu, kad nāve ir nolaupījusi, ja šis grēks ļaunums, jā, nolaupījusi, un viņi tur sevi, jā, kā tādā vēderā to visu, jā, un tad pat nāk laupītājs lielais labais, mūsu kungs Jēzus, un visu to nolaupa kā tādu laupījumu, un izved ārā brīvībā, tā var teikt, cilvēku. Un tā arī kristietis šeit, ja turpinām tematu noslēdzot jau pēdējās minūtes, tad kristietis nāves priekšā, ko mēs darām? Nu, kristietis arī var atrasties šajā cīņā, šeit virs zemes, cīņā starp labo un ļauno, starp grēku un patiesību, jā, ka viņš var izjust sevī šīs sekas, grēka sekas, šo nevarību, nespēcību, jā, un arī aptumšotu prātu, jā, bet tomēr viņš piedzīvo to, ka arī vajag ieiet šajā cīņā ar nāvi, tātad ar grēku, ar miesu, ar iekāri, ar šīs pasaules dažādiem labumiem, ja kas viņu var aizēnot viņa acis un viņa prātu pretī patiesībai. Patiesība ar lielo burtu ir pats Dievs, Jēzus Kristus, ja ka daudzi labumi pasaulē var aizēnot, var uzlikt tādu miglu, nāvis miglu, ja kas aizēno ne tikai stāstu kādu, ja kādu grāmatu vai es nevaram lasīt skaista, ja, bet aizēno patiesību par šo notikumu, par Kristus uzvaru, par viņa atnākšanu, un kristietis arī, viņš ņem savu krustu, jo viņam ir šis krusts arī kā tam kristietim, ļoti svarīgi nosaukt savu krustu, vai savu vientulī, vai savu dzīvi, vai, nezinu, dažiem tā ir sieva, bērni, tuvākie, vai paši tuvākie varbūt šis konkrētais krusts, arī nevajag no tā baidīties, vai paša cilvēka dzīve, jā, ņem šo krustu un seko Jēzum Kristum un ietur, kur viņš gana. Un tā ir tā kristieša pieredze, jā, ka šis krusts ved uz uzvaru, ved arī uz jaunu dzīvību, jo īstenībā nāve priekš kristieša saistās ar jaunu dzīvību, ar to, ka viņam pat labāk ir nomirt, tas tā skan briesmīgi, nekā ilgi mocīties un ilgi vēl citus mocīt, jā. Nu, tas tā skan varbūt paradoksāli, bet labāk dažkārt kristietim atdot savu dzīvību, lai citi varētu iemantot dzīvību, jā, nu tā, piemēram, dažas mammas, mātes, kas atdod savu dzīvību, lai varētu piedzimt bērns, jā, jauna dzīvība, un tas arī tāds noslēpums, jā. Nu, tā tad nāve ir tikai vārti, jā, ar kuriem var atnākt Kristus pats arī, un viņa uzvara, viņa augšām celšanās uzvara, protams, jā. Tā tad, kur ir viņas uzvara, nu, dzelonis, vai es, ja skatāmies uz Kristus krustu, uz viņa atnākšanu, uz viņa miestību, tad tiešām tas tiek iznīcināts caur ticību viņa vārdiem, caur ticību viņa atnākšanai, caur ticību, Kristumu, kas ir vārds, ja, kas mums tiek pasludināts arī katru, nu, katru dienu. Ja mēs lasām evaņģēliju, mēs klausāmies baznīcā, ja, tad viņš tiek pasludināts arī mums katru dienu. Un paldies. Jā, un man vēl atceries dažus vārdus, ko Pāvests teica. Viņš teica pavisam nesen 22. novembra katehēzi, runājot par misi. Viņš teica, misa ir Kristus lieldienu noslēpuma piemiņa, un piedaloties misa, mēs kļūstām par Kristus uzvaras par grēku un nāvi līdzdalībniekiem, un misa mēs piešķir mūsu dzīvi pilnīgu jēgu. Par Eukaristiju runājot, arī
Eukaristija tā tad ir šī svētā mise, jo tas viens vārds mise ir tāds, nu, tāds tautisks vārds, bet ir šis vārds Kristus upuris, Eukaristija, bezasiņu, jā, upuris, tātad Eukaristija vislabākais grieķu vārds, kas saucamie Dieva, tāda slavēšana Dieva, pateicības upuris reizē, jā, kad, un tāpēc, ka pateicības, tāpēc, ka Kristus ir uzvarējis lieldienas, jā, ir jābūt šai aleluja, arī noteikti jādzied, nu, ja nav gavēnis, tad mēs vienmēr dziedam aleluja svētajā misē, un jo skaistāk, jo varbūt arī ir svinīgākajā šī mise, šī piedalīšana. Tāpēc mise varam dažādi veidi vienkārši recitēt, bet varam dziedāt, kūpināt smaržīgas zāles, jā, puķes un dāvanas, jo viss tas parāda tādu noslēpumu centru, jā, kāpēc mēs nākam, piemēram, uz svēto misi baznīcā, lai sastaptos ar Kristu, jā, jo mēs vēstīsim par viņa nāvi un tas ir šodien. Mēs vēstām par tavu nāvi, kungs, un liecinām par tavu augšāmcelšanos līdz pat tavai atnākšanai. Maranata, īstenībā jāsaka, ja tas nāc, kungs, Jēzu, nāc šodien, nāc tagad. Nevis kaut kad, bet nāc šodien, tagad. Kaut gan mēs to aizmirstam, varbūt nav labs tulkojums, jā. Kaut kad atnāc, jā, bet nevarbūt šodien, nevajag nākt, jo varbūt es nomiršu netīšām, jā. Bet ir kristiešam pieredzē, ka nāc šodien. Nu, tā. Paldies, sākam lielu paldies tev un Krišjānim par iespēju arī piedalīties mūsu raidījumā, ka viņš atradis laiku. Dargie klausītāji, mēs tā kā raidījuma noslēguma, kā vienmēr, nobeidzam ar lūkšanu, un šoreiz noslēguma lūkšanu, kur ir uzrakstījis viens no Rārzi studentiem, un lūkšanas fona mēs šodien izmantojam melanholisko valsi Emīla Dārziņa, bet Solvega, tie bija daži arī komentāri par šo mūziku. Jā, tāda neliela atkāpa. Es gribēju jums atgādināt, kā ir radies šis melanholiskais valsis. Tas ir radies tā, kad tas ir tāds sarakstīts 1904. Gadā, tātad 20. Gadsimta sākumā, kad Emīls Dārziņš kopā ar savu draugu Jāni Poruku viesojās viņa mājās Cēsīs, un viņam dārzā bija tāda skaista lapena apaugusi zaļa, un viņa mēdz abi divi tur sēdēt un ilgi sarunāties, un kādu nakti Emīls Dārziņš tur palika viens, un viņš redzēja kādu parādību lapenas stūrī, viņam parādījusies dievmāte, un gaisā bijušas dzirdamas skaņas, un tad, kad no rīta viņš to Porukam stāstīja, viņš piesēdās pie klavierēm un mēģināja nospēlēt naktī dzirdēto. Kungs Jēzu, Tu esi visas pasaules karalis. Es tevi lūdzu par savu zemi, savu tautu. Ļauj mums dzīvot mierā un saticībā. Svētī Latvijas valdību, kuru paši esam izvēlējuši, lai tā vada mūsu valsti pēc taviem likumiem, domājot par visu kopējo labumu. Svētī lūdzu Latvijas ģimenes, lai tajās valda tava mīlestība. Svētī mūsu zemniekus, lai Latvijā nekad netrūktu maizes, ko likt galdā. Svētī visus tos, kuri ir veltījuši savu dzīvi kalpošanai citiem. Ārstus, policistus, ugunsdzēsējus, karavīrus, zemes sargus, garīdzniekus, klosterļaudis un ikvienu, kurš ir gatavs kalpot otram. Palīdzi mums vienmēr ieklausīties tavā un tuvākā saucienā. Svētī arī mūsu zemes kaimiņus, lai starp mums valda draudzība, savstarpēja uzticēšanās un atbalsts. Pēteris Skudra, priesteris.
iepeldīt dziļumā. Duk in altum. Dodieties dziļumā. Iepeldīt dziļumā. Ēterā Rīgas augstākā reliģijas zinātņu institūta raidījums. Nebīsties.